Watsons 22. Pitis 9. Un gripa vārtos. Jau Jurštāls. Redzam, kā uzbrukums sākās. Saulietis ieraidīja ripu aiz vārtiem. Neuzmanīgi nospēlēja Tomas Tragusts un ļoti acīgs bija Jurštāls. Mūsē ļoti apņēmīgi sākuši spēli. Noteikti, ka ļoti nepatīkams bija vakar zaudējums Ukrainai. Zonā piespēlē Bukartam. Apspēlē Bukarts, Itālijas izlases spēlētāju un ripa vārtos. Veiksmīgs rikošēts Robertam Bukartam. Jā. Tas, kas rakstīts titros, tas nevienmēr atbilst patiesībai. Jā, aizsarga. Aizsarga ripa ieleca vārtos. Jā, Gins Mēja bija vārtu priekšā, nevis Andris Džeriņš. Redzam, Mēja steidzās, arī viņš tur vismaz patraucēja vārtsargam. Neļauj ripai nolēkt. Traucās, jā. Un šī maiņa. Un ripa vārtos. Andris Džeriņš. Neatvairāms metiens vārtu augšējā stūrī. Lai to izdarītu, šodien šķiet ar pirmo mēģinājumu ripa vārtos. Skaists, precīzs metiens vārtu augšējā stūrī. Redzam plauksts metiens un Tragusts bezspēcīgs. Tur arī Gins Mēja ļoti labi vārtu priekšā maiņa arī. Tagad jau Pitis vēl šajā maiņā itādiem. Un lieliski piespēle un ripa vārtos. 4-0. Kaspars Saulietis zaudē spēlē. Izsita, bet Jurštāls pamanīja, ka partneris ir Bukarta nodoms. Tur Itālijas izlases spēlētājs un tagad 3-2. Un ripa vārtos. Gins Mēja. Visi trīs šīs maiņas uzbrucēji šodien izceļās ar vārtu gūmu. Tribīnēs. 2-3 pulciņi sadalījušies. Droši vien, lai no visām pusēm skan. Varbūt, stereo skaņu veido. Komanda pretuzbrukumā. Neprecīzi piespēle. Roberts Bukarts. 2-1 var iznākt uzbrukums. Pats metīs. Un ripa vārtos. Roberts Bukarts arī bez Itālijas izlases aizsarga palīdzības ieraida. Citādi zaudē ripu. Dziļi viņi bija mūsu zonā. Nepaspēja visi atgriezties. Šeit Roberts nospēlēja ļoti augstasinīgi. Tur ļoti ātri šajā brīdī jau bija jāizdara piespēle. Redzam, jau divi spēlētāji bija atgriežušies. Aizskriet diezgan lēnā tempā. Un ripa vārtos no nērtās puses vārtu augšējā stūrī. Roberta Bukarta vārtu gūmā piespēles Georgijam Pujecam un Jānim Andersonam. Saulietis. Atstāja ripu Bērziņam. Un spēcīgs metiens, 7. vārti. Jau pēc treniņa Saulietis diezgan ilgi Širokos izdarīja metienu.